Re! Viss ēters ir te! Uz ielām un pie ēkām vairākās vietās Cēsīs šodien redzami betonā pavu pāri. Tas ir vides mākslas darbs 1941 ceļš. Atgādinājums par reizi šajos namos dzīvojušajiem Cēsu ebrijiem, kuri tika noslepkavoti 1941. Gada vasarā. Jaunais mākslas objekts atklāts šodien tieši ebreju tautas genocīdu upuru piemiņas dienā. Cēsīs Rīgas ielā 24 līdz 1941. Gada vasarai dzīvoja cepuru veikala īpašnieks, tirgotājs Ehils Dons ar sievu un trim meitām. Kad padomju okupācija nomainīja nacistiskā okupācija, Latvijā sākās holokausts, un līdz ar citām iznīcināta tika arī šī ģimene. Cēsu ebrejs noslepkavoja mežā pie netālā Niniera ezera. 1941. Gadā šajā vietā nogalināti aptuveni 200 cēsu apriņķu ebreju un aprakti masu kapā. 30 gadus vēlāk šeit izveidota piemiņas vieta. Šajā vietā nošauti arī 50 citu tautību cilvēku, taču precīzu datu par te apbedītajiem nav. Arī pati piemiņas vieta ir gaužām pieticīga un uz to pat nav norādes. Lai godinātu daļas kādreizējo cēsnieku piemiņu, mākslinieki Krista un Rēnis Dzudzilo no šodienas cēsnieku saziedotiem apaviem izveidojuši savdabīgu pieminekli. Šis darbs 1941 ceļš ir balstīts piemiņā un lūkšanā, pirmkārt, piedošanas lūkšanā par to, ka viņiem tas tā notika, par to, ka neviens to neapturēja un tajā, ka viņi tika aizmirsti. Cēsu ebreju vēsture holokausta kontekstā ilgus gadus patiešām netika nopietni pētīta. 1977. Gadā iegūti tikai dažu liecinieku atstāsti par to, kā eksekūcija notikusi. Ir aptaujāti strādnieki, kas ir gājuši uz darbu garām tai vietai, uz kūdru, uz purvu strādāt. Un viņi ir kā nejauši uznākuši, ienākuši tur tajā vietā, tajā brīdī, kad tur stāvēja smagās mašīnas. Un šajās smagajās mašīnās ar brezentu pārklātās esot bijuši apakšā cilvēki. Un tad ir līdzās tuvumā dzīvojoši cilvēku atmiņas par to, ka šāva visu nakti līdz rītam. Pirmo lielāko apkopojumu par cēsu ebrejiem pirms dažiem gadiem veikusi toreizējā Cēsu valsts ģimnāzijas skolniece Anna Katrīna Sandlere. Viņa zinātniski praktiskais darbs piemiņas objektu veidotāja bija svarīgs atspēriena punkts. Taču bijuši arī šķēršļi, kādēļ apavu pāri nav novietoti visās 24 adresēs, kur kādreiz mituši ebreji, bet tikai 11 no tām. Kopā ir 11 objektu grupas, kas ir centrētas Cēsu pilsētas centrā. Un tad ir arī iespējams izmantot karti. Jā, un iziet šo ceļu gan pie tām ēkām, kurās šie objekti ir ieraugami, gan pie tām, kurām tie arī nav, jo dažādi apstākļi dēļ, un arī, diemžēl, jāsaka, dažu antisemītu dēļ, tas nav iespējams joprojām mūsdienās. Ieceras autori tādēļ izceļ vajadzību šodien, jo skaļāk runāt par nepieciešamību pretoties totalitārismam, kā arī jau augustā sola projekta turpinājumu – muzikālu piemiņas performanci Cēsu ebreju noslepkavošanas vietā. Tās īstenošanai atsaukties tiek aicināti 200 brīvprātīgo. Zana Eniņa, Rēnis Žagariņš, Vidzemes televīzija.